Sānu censība. Komēdija ar traģisku finālu divās daļās. Darbojas gigants deputāts Rolands Ratfelders, Airlinda māsa Katbellijai un giganta mīļākā Vita Kalniņa. Katbellijas sieva gigantam un māsa Airlindai, Inese Vāciete, bezpajumtes jumis, Austris Pirktiņš, Lorija Peona video operātori Hakere, Baibi Jegorova, treneris Dzintars Briedis, oficianta ženī Ingrīda Vaivode un viesa restorānā komentusija Inga Altroka Eltermane un Andris Zeibots. Pirmais cēliens. Bezpajumtes jums. Sporta zāle, kurā notiek fitnesa nodarbības. Parādās bezpajumtes jums. Jums trenerim. Uika! Tev nav ko uzpīpēt. Uā! Bomzis! Blien, acis izspiedīšu! Iet virsū ienākošajam, bet tad apstājas divu soļu attālumā. Fū, kā smird! Es par smēķi iesāku! Tu mēsls! Kas tāds esi, ka lien biznesa klases fitnesa zālē? Es? Bezpajumtes jumis esmu. Gribi, lai pa sienām izsmērēju. Ko tu nu tik traki? Eju jau, eju. Ka nav, ko uzpīpēt, tad lai navā. Apsardze! Tur kāds ir? Izmest ārā te vienu maitas smirdoņu! Es gar to negrābstīšos, rokas vienos sūdos būs. Kur apsardze? Man izsaukums tīklā, klienti zvana, bet es te... Kur visi palikuši? Nav neviena, kas bomzim kaulus salauž! Eju jau, eju! Bālais advokāts nāks pusnakts stundā. Lēnprātīgi sagaidīsi. Nākošā aina būs virtuāla. Parādās Airlinda. Viņai un trenerim ir datori. Abi runā, skatoties ekrānos. Piedošanu, Airlindas kundze, ka lēni pieslēdzos. Kamēr ievadīju paroli, kamēr ielogojos, te man natūrā problēmas. Problēmas? Nē, ar treniņiem, visu čikiniekā, visā kopumā. Te vietējās tādas lietas, uz jums neatiecās. Jā, pierod, treneri. Tie laiki, kad dzīve bija spēļu laukums vai fitnesa zāle, ir pagājuši. Tagad mūsu dzīves ir video attēli. O, gudri teikts. Parunāsim par manu izklaidi, treneri. Jāatzīst, vērojot ekrānā, man patīk, kā izskatās tur jūsu zālē. Plašums, gaiši. Ja kārtīga slodze, tādreizēm nav viegli, toties nākošā rītā pavisam cita lieta. Tad jūtams, kā masa uz kauliem kaifo. Aha! Tikai jums jāsaprot, ka es neplānoju ķert nekādu sporta laurus un medaļas. Netaisos pārsist rekordus. Vai iegūt ideālas ķermeņa formas. Es vēlos tikai nedaudz izkustēties pēc darba birojā. Tas arī viss. Kāda runa? Pieraksta. Netaisās pārsist rekordus. Tikai speciālisti saka, mēs sākumā neviens nezinām,
visas savas slēptās, nu kā lai to sākam, potences. Nekādas pārspīlētas slodzes. Ievērojiet, giganta kungs, mans mecenāts, maksās tad, ja es gūšu prieku no šīs vingrošanas. Tāpēc tikai mazliet pakustēties, lai izskatos eleganta. Sapratu. Varētu pagriezt kameru, lai redzu jūs pilnā augumā? Tā, labi. Analīzē. Komplekcija jums nolaista. Nav pietiekamas slodzes tonus uzturēšanai. Muskuļi nevisai. Kurni un viss pārējais arī nošļucis. Iztiksim bez detaļām! Jā, mēs jau neko. Skatoties datora ekrānam, parādās gigants. Aerolinda pamāja pret ekrānu. Lūk arī mans mecenāts. Samaksas jautājumos griezties pie viņa. Man to nesakiet. Es nenodarbojos ar naudām, priekš tā ir kase. Es esmu treneris. Sveicināti ļaudis. Aira, tev īpašs sveiciens. Kā veids? Giganta buča. Es jūtos ceļā uz panākumiem. Zinu. Esmu pieslēdzies fitness zālē. Trenerim. Kā jums klājas, treneri? Normāli. Vispār ir nenoteikta atbilde. Tas nekur neder. Runāsim skaidri. Jūs esat droši, ka spēsiet būt labākais treneris? Dabīgi. Es esmu labākais. Man ir 14 medaļas. Man vajag kvalitāti. Tagad, šodien un rīt, nevis aizvakar. Es gaidu precīzi aprēķināt maksimālo rezultātu. Mani neinteresē tas, vai jūs kādreiz esat bijis vai neesat bijis čempions. Jā, es esmu bijis čempions. Un es ar to lepojos. Bet es pirms 15 gadiem vinnēju lielāko summu valsts mēroga izlozē. Tas bija pirms ilga laika. Es ieguldīju šo vinnestu un guvu vēl lielāku peļņu, bet es nelapojos ar to, kas bijis kādreiz. Nu tagad pietiks, gigant. Liec manam trenerim mieru. Es tikai prasu pret savu ieguldīto materiālo vērtību atbilstošu reālu labumu. Tas ir normāli. Visu labu, treneri. Gigants veicā prēķinus. Pēkšņi uzsit pa klaviatūras taustiņiem. Jā. Vēl viena lieta. Trenera personīgā ieinteresētība. Nāksies pieslēgties vēlreiz. Piedod naudas lietas. Treneris ar finansēm nenodarbojoties. Viņš man teica. Ar fitnesa firmas kasi nenodarbojās. Ar personīgajām naudām nodarbosies. Eju vēlreiz pie trenera. Lūdzu, vieducīt pulkstenīt, izslēdzies no tīkla, stūlīt. Par pakalpojumu summām jārunā intīmi. Intīmi? Kas jums zilo attiecības plānojas? Ak, kungs. Ko tu vari fantazēt? Labāk saposies. Šovakar tiksimies klātienē restorānā komentusī. Ja esi pirmā komentusijā, bet es kavējos, iedod jau iepriekš. Un mazliet pagaidi. Nebrauc prom bez manis. Kad es esmu aizbraukusi bez tevis? Es dienu pēc kluba? Nu, pēc trim kokteiļiem un tavas stulbās greizsirdības uzbrauciena. Turklāt tas arī bija virtuālajā realitātē. Mēs jau abi klātienē viesnīcas ligzdiņā sastopamies tikai trešajās un septītajās naktīs pēc pusvieniem. Un man vienmēr jāgaida. Nesāc atkal. Es man liekas toreiz jau atvainojos. Iebās dziļi fleškā savu atvainošanos. Par sodu aizvedīsi mani svētdien uz Venēciju. Nevaru. Man ir partijas vadības sēde. Sēde vai nesēde, man vienalga. Es neesmu mana māsa Katbellija. Esmu vecmodīga. Pēc tam,
Mēs ar māsu sacenšamies par varu ģimenē jau kopš 3 gadiem bērnu prātā. Mēs esam sānu cences. Mēs sāncenšamies. Slūdzu! Nekādu 3 gadu. Nekādas sānu censības, nekādu uzbraucienu, nekādas atgādināšanas, ka esmu precējies ar tavu māsu. Skaidrs? Es vēl nezinu, vai šovakar braukšu. Nu, lūdzu. Man patiesi ir svarīgas darīšanas. Es 1000 kārt atvainojos. Man pa otru līniju pienāca sponsora izsaukums. Tad saki saviem biznesmeņiem, lai nekasās, bet pārsūta kādus 40 000. Man tos vajadzēs Venēcijā. Saprati? Es padomāšu. Labi, Bulli. Gaidu restorānā komentusie. Gigants pārslēdzas uz fitnesa zāles virtuālo vidi. Treneris, klausos, piedodiet, ka tik lēni pieslēdzos. Treneri, vēl viena lieta. Runa ir par krietnām naudām, vai skaidrs? Kāda runa? Esmu pati uzmanība, kungs. Paklau, kurš bija kastrātais, lops, bulls vai vērsis? Ko? Ko jūs jautājāt? Labi, aizmirsti. Viss tagad tiešām par lietu. Jā. Šobrīd ir tāda politiskā situācija, kad nepieciešams vēlētāju atbalsts mūsu partijas iniciatīvā. Nepieciešams ārkārtas vēlēšanas. Ir jāmainās valsts pārvaldīšanas kārtībai. Jāievēl beidzot mūsu partiju. Novokrātiskās deksmes partiju. Novokrātija tā ir tāda valsts pārvaldes forma, kas balstās uz zinātniskām atziņām. Nekādu murgu, nekādu melu, tīra zinātne. Būs progress, būs labklājība, būs izaugsme. Un laime arī. Un tad tu varēsi beidzot justies kā īsts darba darītājs savā valstī. Iesi parakstīties. Es? Pēc darba, jā. Tas vēl nav viss, kā vari palīdzēt. Jūs zināt, es esmu gatavs uz visu. Tad padomāsim konkrēti. Klausies, kā būtu, ja mēs pie tevis uzņemtu video rullīti, kurā es ļoti aktīvi trenējos tādu rekordus, teiksim, ceļu svarus olimpiskā čempiona līmenī. Nu, un tādā garā? To var. Un tu apliecināsi, ka esmu šī gada uzvarētājs. Par samaksu, protams. Uzvarēt varētu pilsētas fitnesa kluba sacīkstēs. Tādas reāli notiek. Nē, to var pārbaudīt. Tie būtu tādi paši meli, kādus grūžtiet paši tagadējo deputātiņi. Ar ko tad es būtu labāks, ja sāktu reklāmu ar melošanu? Nē, pietiks ar vietējo kluba līmeni. Tu vienkārši kameras priekšā pateiksi. It kā pa jokam, ka esmu nākošais čempions. Esmu progresa iemiesojums. Nu, un kaut ko tādā garā. Nu, es to pateikšu. Bet vai mēs būsim vieni paši zālē? Tikai man PR speciālisti. Viņi paši ieteica kaut ko tādu noorganizēt. Maksāju tev un visai firmai dubultā, kā par veselu gadu treniņu. Kā tev tas patīk? Man tas patīk. Tad esam gandrīz vienojušies. Atliek tikai ķerties pie konkrēta darba. Kaut tūlīt. No slēptuves iznāk Katbellija. Viņai arī ir dators. Kas arī bija, jāpierāda. Mans vīrs publiski laiž pa kreisi. Un vēl taisa sev politisko reklāmu maita, tāds ne no kā nav baili. No citas slēptuves
izlien Lorei Peoni ar speciālu datoru un hakeru aprīkojumā. Džemperi līdz ceļiem un viņai vidusjostas somās ir visādi daikti. Labi, man te viss ir fiksēts, visas šodien sarunas. Peone, mana stunda ir situsi. Es atriepšos. Vai atceries, kā mēs ar tevi iznesam cauri visu to neveiksmīgo kompāniju tam Anastasijas kāzās? Spēlē ar mikrofoniem un ausu telefoniem? Jā, es stēloju gaišreiz, kamēr tu neuzkrītoši vāc informāciju svešu sarunu laikā. Pirmajā vakarā es izlikos, ka man sāp galva un nerādījos nevienam acīs. Daudz domāju, ka es atbraucu tikai otrajā dienā un tad atceries kāzu otro dienu. To magisens! Vierēcīgi! Tie toreiz visi gandrīz bikses pielika, kad tu sāki viņu atstāstīt viņu intīmo info visās detaļās. Tieši tā! Tagad mums tas noderēs restorānā Komentusija. Tu tur tiksies ar, piemēram, treneri. Man tur ir paziņa oficiante Ženija, viņa jūs visus izsēdinās, kur pienākas. Man vēl nav pilnīgi skaidra plāna, bet es gribu dzirdēt katru vārdu, kad mans politiķis un biznesmenis tur šņakarēsies ap manu māsu Airu. Super! Man jau sen gribējās izmantot jauno virzītā stara mikrofonu. Ar to var kaut pa puskilometru nolasīt, ko runā aiz loga 12. Stāvā. Bet Airā! Tā gan ir! Kobrane māsa! Turklāt viņai tagad arī ir abonements tajā pašā fitnesa centrā, kur es jau 3 gadus eju staipīties. Nerunā. Es poti gribētu ierasties tajā restorānā un sacelt traci. Taču tas būtu pārāk sīks prieciņš. Uz īstu atriebību nevelk, nē. Īsta atriebība ir ekstāze. Fakts, nevēl gan. Nekas. Man ir treneri numurs, zvanīšu viņam, lai aiziet uz Komentusiju, un tad viņš tur ieraudzīs Aerolindu un Gigantu, kurus abus pazīst, un tad man vēl jāpadomā. Paties nerādīšos, teikšu trenerim, ka tu viņu tur gaidi. Es? Tādā krokā? Mierīgi, visus izdevumus es sekšu. Galgolā, tu esi mana superīgākā hakere un labākā datoru speciālista vispār šajā pasaules nostūrī. Tā vai citādi, tev jābūt tuvumā, kad viņi tur tusēs un visi jāfiksē. Un lai neizskatās tīvaini, ka tu tur viena slaisties pa krogu, lai neuzrodas kāds kretīns, kas lien iepazīties un tādā garā tev aizsegam. Būs treneris. Neuztraucies, viņš ir totāli nekaitīgs tīps. Zinu es tādus totāli nekaitīgos. Mēs būsim kontaktā. Mikrofoni, ausu, telefoni, nu tu to vislabāk zini, ko vajag. Nu to vismaz es zinu, bet par visādiem treneriem. Nu okei, okay, lai paliek. Vienu vakaru jau var nodusēt arī ar fitnesa treneri. Restorāns atpūtas kompleksā Komentusija. Peoni izmēģina savu virzītā stara mikrofonu. Pie galdiņiem sēž viesi, sarunājas. Oficiants, man laša steiku ar brokoļiem un ķīnas mērci, liepziedu medus biskvītu, aveņu un laima limonādi. Klausos, kundze. Būs. Topinām buru krēma zupu. Labi treknu, Ober. Vai sapratāt? Labi treknu. Smiltenes cieto sieru un poreļu ikrus. Tos uzreiz. Uzreiz. Sapratu, kungs. Pierakstu tos uzreiz. Brieža gaļas sautējumus sarkanvīnā. Tas man, bet vīram melno ķiploku krēmzupu un ravioli. Tā, un šampanīšu sabajonu desertiņā. Ar lielāko prieku. Piedzert klāt. Trīs šķirņu. Buloņas, Santa Krusas un
fontaņas vīnus no 1929, 1931 un 1943 gada. Jauki! Vai tas būtu viss? Paldies! Un ātrāk! Pierakstu ātrāk! Tā, būs nekavējoties. Mirklīti. Labi, ka te restorānā komentus iepavecam. Mierīgi, sveces deg. Citādi tur laukā viena vienīga bezjēdzīga šļūra. Riebi sārālīst. Pie kam ielas nav remontētas jau gadsimtiem ilgi. Teica, būšot jau pirms gada. Valdībai būtu jāstrādā dienu un nakti, lai katrs valsts pilsonis gūtu pilnvērtīgu pamatvajadzību nodrošināšanu. Nodokļus būtu jāsamazina vismaz par 3/4, lai var elpot. Un kafija, starp citu, šodien ir draņķīga. Kur tā resnā oficiante? Kur mans laša steiks ar brokoļiem? Jau steidzos. Es viņiem nemaksāšu par tādu apkalpošanu. Tā taču ir krāpšana. Ēdienkartē rakstīts, ka apkalpos ātri un laipni. Kāds ātrums? Ko viņi te sauc par laipnību? Tu! Kamēr cilvēki neies uz restorānu virtuvi un neizmetīs visus tos vecos pavāru seskus pa logu ārā, nekas nemainīsies. Godaprāts viņiem ir tukša skaņa. Demokrātijas pabirs, liberasti nolādētie, agrāk visus produktus varēja sasautēt kaut vai vienā katlā un vienmēr sanāca ideāli delikatesīgi. Skaidri paziņoju. Vienīgā partija, kas runā tiešu valodu, ir giganta partija, bet tie citi, tie taļā varas koalīcijā. Kāda ķēpa, ko man te atnesuši? Amaņa limanāda arī galīgi saskābūs. Pasaku viennozīmīgi. Vispār te nekad vairs nenākšu komentusijā. Nekad! Pilnīgs sviests! Vienīgi ķiploku krēmzupa bija tīri tā nekas. Arī tikai tāpēc, ka es pati šovakar atnācu jau izbadējušies. Es arī te nerādīšos. Jau pirms 5 gadiem to teicu, bet palicis ir tikai vēl sliktāk. Apkalpošanas ir katrs kritiks. Tas ir moderns interjērs. Viss logs, sienas un griezt kaut pēc izmaiņām. Par grīdām un galdiņiem nemaz nerunāju. Tikai ārkārtas vēlēšanas. Visi vienoti dosimies uz barikādēm pret postu un nabadzību, kādā mums novedusi līdzšinējā valdīšana. Pacelsim glāzes par tautu un tās interesēm. Bro! Lai dzīvo! Restorānā komentus ienāk Gigants un Aerolinda. Jautrība sit maksimāli augstu vilni. Vai šodien iebraucis kāds ārzemju vēstnieks, ka tāda sajūsma? Nav nejausmas. Tas varētu būt arī man par godu. Redzi, kā uz mani bleņš? Apskauž. Kurš bleņš? Visi. Izlieks, ka baigi aizņemt ar saviem pasūtījumiem, bet patiesībā slepen lūru uz mani. Aerolinda paskatās viss apkārt. Tu domā? Esmu pārliecināts. Viņi zina, ka šai rīšanai pa smalkiem krogiem būs beigas, kad ievēlēs mani. Zina, ka izvedīšu viņus tīros ūdeņos. Pirmais darbs, ar ko sākšu, būs uzcelt katrā lielākā pilsētā jaunu cietumu. Bet man gan neizskatās, ka viņi mūs ievēro. Ienāk bez pajumtes jums. Lēni aplūko apkārtni, iet paskatās, vai kaut kas nemētās uz grīdas, tad apstājas aiz giganta. Puika! Nava uzpīpēt!
Baigi gribas. Bumsis? Kā tas te iekļūs? Kāda pretīga smaka? Kas te notiek? Cilvēkiem paēst vairs nav vietas. Nebūs tev nekādas pīpēšanas! Vācies prom! Ko tu brēc? Es varu aiziet! Pas man! Uzskrien oficiante! Ārprāt! Kurš ielaida to riebekli restorānā? Policiju! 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 Virs trim galdiem paceļ šlipsēs tērpti demonstranti ar plakātiem. Bomžiem nav vietas mūsu sabiedrībā. Uzmanību, indīgas gāzes. Lasies, cūka, besmirdi. Oficiante, grāvjais rokas jumi. Tu nedzirdi? Lasies ārā. Vai arī es tevi nosetīšu? Bālais advokāts nāks pusnakts stundā. Jautās, vai tu godīga biji? Es? Godīga? Vai viņš nav jucis? Top! Gigants oficiantei čukstus. Maksāja 4 500. Tas tikai avansā, saproti? Gigants visai zālei skaļi. Oficiante, šo te pilsoni smacīgajā kurtkā un izjukušajos gumīniekos tūlīt pat nomazgāt restorānu toaletē. Kurtku izsviest mēslos, sameklēt pieklājīgāku apģērbu un kurpes. Rēķina par šo pakalpojumu man. Sākumam avans. Atver superbiezu kabatas portfeli, skaita no žūkšņa, pasniedz. Oficiāli tā paņēmusi naudu. Mums ir dušas. Nesen ievilkā. Jo labāk. Tātad šo pilsoni dušā, pēc tam saķemēt un apģērt. Atvešu čurpu un pelnu trauku sagādājiet, lai viņš var pīpēt. Tas ir iekšā restorāna telpās nedrīkst. Tas ir aizliegt. Skaidrs, kā izliegts. Cik jāmaksā ženī? Vēl tikpat. Tad lai pīpē, kur grib. Pa priekšu pīpēt, bet visu pārējo pēc tam. Tā nevar? Nē. Vispirms duša, apģērbs, pēc tam pie galda. Uz priekšu. Nē, nu normāli. Vai es kādam uzprasījos? Man te nemaz nav forši. Rekā tie poķē. Acis izlidos rasolā. Bālais advokāts visiem pajautās. Skatījāties, Bet vai redzējāt? Bālais advokāts? Kas tas tāds? Nāve vai? Nē, patiesi, tas jau ir pa daudz. Tu taču netaisies sēdēt ar mani pie tā paša galda, kur sēž bomzis. Tā vajag. Tad es eju prom. Gigants satver viņas roku. Valdies. Nespied roku, citādi celšos un iešu. Nekādā gadījumā. Tu ne tikai neiesi prom, bet vēl piezvanīsi paziņām no preses un pasaules žurnālistus, lai atbrauc un to visu iefilmē. Par to tev vietpulkstenīt. Nedēļa Venēcijā. 2 nedēļas. 1 nedēļa Venēcijā, 2 Nicā. Ar finansiālu atbalstu, lai var uzspēlēt kazino. Nekādu problēmu. Sēdies vieducīt. Oficiantei un jumim. Bet jūs darbojieties. Darbojieties. Viena smēka dēļ. Tāds cirks. Nē, nu. Redzi, draugs. Iedomājies vienu pavisam vienkāršu lietu.
Tu esi vinnējis loterijā. Šodien. Kādas sajūtas? Sviests totālais! Oficiante un jumis prom. Iespaidīgs klaidonis. Jā. Dargā zvani presē. Kadbellī sūta gaismas un skaņu signālu Peonē. Peonē? Ātri pieskies par žurnālisti. Tad varēja sēdēt blakus manam jukušajam vīram un dzimts nodevējai māsai. Bet kā tad treneris, kuru tu pati ielūdzi, lai viņš man pakavē laiku, kamēr es uzņemu video un ierakstu skaņu no giganta sarunā? Pie vēlna treneri ir iespēja tikt šiem klāt. Bet ja tas treneris atnāk tūlīt pat? Neuztraucies, es viņu pārtveršu, notēlo žurnālisti, es tev saku. Ko tāda dara? Nemaz nezinu. Nestreso, visu pateikšu priekšā, tikai skaļrunīšu pogas iebāzes ausīs dziļāk, nu lai nepamana. Peone pienāk pie galda, parāda virziena mikrofonu. Esmu žurnāliste, vai drīkst uzzināt, kas te notiek? Wow! Kādu televīziju jūs pārstāvat? Kadbellī saka priekšā. Kanālu atklātība plus. Kanālu atklātība plus. Oh, vismaz tik daudz paveicās. Ceru, ka tagad man nav vairs veltīgi jātraucē paziņas televīzijā. Paga. Negribu dzirdēt nekādu spagu. Ir tev prese. Ir tev publicitāte. Viss nokārtots. Pietiek jau ar to, ka man gandrīz ceļos krītot bija jālūdzās no tevis divi nelieli atpūtas braucieni uz vidusjūru. Labi, dārgā. Viss nokārtojās tepat un uz vietas. Gigants pievēršas Peonai. Jūs, cienītā žurnālisti, tiešām veikli noreaģējāt. Tā darētu vienmēr un visiem masu mēdījiem. Ātrums, tā ir mana stihija. Ideāli. Bet kur ir jūsu kameras? Peona rāda ieslēgtu telefonu ar video ierakstu funkciju. Lūk. Ar to pietiks? Protams. Modernākā pieeja attēlam. Publika būs ekstāzē. Jo nenoteiktāks katrs, jo lielāka ticamība. Turklāt skaņas ierakstās. Ka aplaizīsieties klausoties. Tātad, kas šī tikko notika? Atcerējos no seniem laikiem vienu tādu mākslas projektu, kurā kāds bezpajumtnieks tika izstādīts kā intelektuāls. Visi noticēja. Bet man nav prātā taisīt ķēmošanos tādā garā. Gigants izslēs, vēsta visai zālē, tomēr pagriezies pret Peonas ieslēgto video ierīci. Es patiesi gribu palīdzēt tik vienam mūsu valsts nabadzīgajiem. Tāda ir mana tojušos ārkārtas vēlēšana programma. Ik vienam trūkumcietējam pārticīgu dzīvi. Es to panākšu, lai cik man tas personīgi izmaksātu. Restorāns aplaudē. Izskriena oficianta pirtnieces skatā ar dvielu pār pleci arī aplaudē. Pēc tam tikpat sprauni polks solī aizliekšu atpakaļ, dvielis vien noplīvo. Brīnišķīgi! Paprasi, lai stāda priekšā savu pavadoni. Ha! Atriebība ir ekstāzē! Peone Aerolindai. Kā lūdzu jūs sauktos? Tā ir mana sieva, Kadbellī. Dārgā, sasveicinies ar mūsu tautu. Ar mīļajiem televīzijas skatītājiem. Aerolinda tēlo augstranga politiķa dzīves biedri. Neticu savām ausīm. Viņš manu māsu nosauc par mani visas pasaules priekšā. Nelietīgais cūka, viņus apzderētu izpildināt sērskābē. Ko man teikt? Pagaidi, man jāiedzer nervu zāles, citādi rodas. Man jākāl vēlēšanās iziet uz ielas un nosist pirmo pretīm nācē, vai varbūt labāk uzspridzināt veselu trolejbusu. To es neteikšu.
Ko tieši? Ko tieši jūs jautājāt? Es nesapratu, ko jūs neteiksiet mikrofonā? Es tā tad... Leona izbisīgi izvalk no augsts telefonu skaļrunīšu pogu parāda. Redziet! Kas tas ir? Vai viss jau ir ēterā? Muļķi, saki, ka vēl tikai ieraksts? Kaut kādā ierakstu studijā vēlāk samontēs, neklusē bietē. Pēlona ar platu smaidu! Car šo ausu mikrofonu es dzirdu, ko man norāda ierakstu studijā. Manas televīzijas režisors man dot ieteikumus, kā smalkāk izcelt jūsu stāju, jūsu figūru, giganta kungs, piekodināju, lai nemēģinu izaušķirēt neko sliktu par jums un jūsu mīlošo sievu. Peone, valdies, es tev arī rīkli parkodīšu. Tieši tā, režisoram taisnība, jo mūsu devīze ir godīgums, atklātība un taisnīgums visiem vēlētājiem laiku laikos. Intervēja ātri paprasi kaut ko. Ko? Par bērnību, jebkādu figņu, ko tie žurnālisti parasti prasa. Cienījamais deputāt, pastāstiet kaut ko par savu bērnību. Labprāt! Esmu dzimis valsts ziemeļos, pilsētā pie jūras, bet ne tik lielākā Ventspils, drusku mazākā. Tomēr es vienmēr esmu aizrautīgi vēlējies, lai saule virs mūsu mīļajām senču iekoptajām druvām nekad nenoriet, lai zvejas vīri lasi ceļ un dejās un dziesmās tauta zeļ. Tālākais giganta stāstījums aiziet dziļi fonā dzirdams, tikai ko mikrofonos runā Kadabellija un Peone. Tālāk neklausies, tikai smaidi un izliecies, ka visam tici. Te viņš, protams, lai tīru sīrupu nekādos ziemeļos viņš dzimis nav, bet gan lūžņainā krušķovkā tu pat vecajā zolitūdē. Un vispār, ja pastāv tāda garīga kaite, kuras piež nepārtraukt melot masu mēdījiem, tad man sasodītais vīrs šajā psihenē ir pacients numur viens. Es vēl nezinu, kā tieši atriepšos, bet dažas idejas jau rosās. Tu tikai filmē. Ieraksti visu. Pilnīgi visu. Izlikšu viņa milīgo purnu visos sociālajos tīklos. Ko lai tālāk prasa? Prasi, lai izstāsta, kas mainīsies, kad viņu ievēlēs, tad gan varēs pārzviekties, klausoties. Un, ja iepriekšējā muldēšana bija izdomājuma inerces pēc, tad šie te, kuri attiecas uz viņa partijas programmu, būs speciāli sacerēts buļa mēsls, kā pareizi tādos gadījumos norāda amerikāņi. Viņam nav nekā, ko piedāvāt. It nekā. Nulle ir viņa programma. Viņš ir spējīgs tikai tupēt opozīcijā un ķērk, ka valstī viss ir slikti. Viņš pats nevar neko vairāk kā vien kritizēt, ko citi dara vai nedara. Viņa galvā ir iepirinājusies viena vienīga opozīcijas sērga. Tas ir nevis viņa smadzenes, bet tipiskākais opunējošais vīrus. Ne uz ko citu viņš nav bijis un nebūs spējīgs. Atelšas pēc tādas atklātības runas. Labi, pietiks vārdu. Tā... Vēl nav atriebība, o, nē. Viss. Es eju ganīt treneri, lai viņš pie tevis neiešūpos nelaikā. Treneris ienāk restorāna vestibilā. Viņu pie durvīm pārtver Kadabellija. Treneri, tas tiešām esat jūs? Es, jā. Zinu, tādus kā jūs ne ar vienu citu sajaukt nav iespējams. Ak tā? Patiesi, man es kāpēc gribas jūs saukt uz tu. It kā mēs jau gadiem ilgi būtu pazīstami, varbūt pat pirms dzimšanas, varbūt iepriekšējā dzīvē. Tas ir kā? Ak, neklausieties, tas tikai tāds izteiciens. Es to saku tikai tāpēc, lai tu redziet, man taisni nepārvarami velk tevi saukt. Bet tas nebūs pārāk liels etiķetes pārkāpums, treneri. Mani visi sauc uz to. Es vispār nesaprotu, kam tāds jūs ir vajadzīgs. Lūk, tieši tā. Sauc arī mani uz tu. Nu,
ko? Sauc mani uz tu. Nu, saki kaut ko. Jebko, visu ko tikai sauc mani uz tu. Es tomēr... Kā tad, lai es jums saku visu, ko un jebko? Ir tikai viena frāze, ko tu man nedrīkst teikt, treneri. Un šī frāze skan... Esmu tavs tēvs, un esmu jau agrāk novērojis, ka tu, mana meita, nevēlies stāties ar mani dialogā. To nepārtraukt skandināja mans papiņš. Un es šīs frāzes dēļ kādreiz ienīdu visus vīriešus visā pasaulē. Stāties dialogā. Cik tas pretīgi skan vēl ļaunāk nekā stāties attiecībās. Es jau nemaz neteicu, ka gribu ar jums stāties attiecībā. Man ir garlaicīgi, trener. Vispār jau dzīve pati par sevi ir viena nemitīgi ellīga garlaikošanās. Tev tā nešķiet? Piemēram, kur tu tikko gāji? Uz restorānu. Jūs taču man zvanījāt un teicāt, ka tur man gaidīs jauna dāma ar mikrofonu, varbūt no intervēs. Tā jūs teicāt? Pirmkārt, mēs norunājām, ka teiksi man, tu, lūdzu, es gaidu, tu. Tu? Un tagad to pašu teikumu tikai ar tu. Kādu teikumu? Es jau aizmirsu. Akums debesīs, treneri, tu mani sāc kaitināt un garlaikot, saprot. Nav neko ļaunāk par garlaicību, ja nu vienīgi seks pienākuma pēc. Man nav nekā tāda pienākuma. Skaidrs, ka nav. Citādi es ar tevi tik ilgi nerunātu pa tukšo. Pretīgā daba ir ierīkojusi dažādus mehānismus, kā pakļaut dzīves būtnes savai varmācīgai ietekmei. Tāpēc es uzskatu, ka vienīgais ceļš, kā pārvarēt garlaicību, ir darboties pretī dabas audzinoši obligātajiem noteikumiem. Kā tas ir? Seks bez iemesla ir viens no tādiem garlaicības pārvarēšanas mēģinājumiem. Treneri, kā tu novērtētu seksu bez jebkāda dabas diktēta iemesla? Vienkārši tādēļ, ka tas ir kaut kas galīgi pretīgs, turklāt vēl vēlu vakarā, pilsētas centrā, turklāt vēl stāvvietā. Novietotā mašīnā uz pakaļējā sēdekļā. Es to novērtēju. Balnsin, kā es to novērtēju. Trener, tu vispār spēji pasmaidīt? Vai arī kačājot citas muskuļas tev sejas smaidā savilcējis golīgi atrofējies? Nemāz nav atrofējies. Tad ejam uz manu mašīnu, un tu man tur fitnesa paņēmieniem nodemonstrēsi, kā pareizi jāsmaida. Bet man atriebība ir ekstāze. Sāk skanēt mūzika. Restorāna viesi dodas dejot, imitējot senos stils un arī modernos. Vien dejo klasiskā deju pārī, kā deju konkursā, citi apķērušies, saspiedušies priži malkinā. Vēl citi dejo roķīgā stilā, citi breikdansā, vēl citi šodienīgi modīgās formās. Gigants turpina intervēties. Un... Tad ienāk jumis. Jumis
ir saģērts, safrizēts un gandrīz nepazīstams. Oficianti viņu pamana, oficianti gigantam. Lūdzu, jūsu pasūtījums. Norāda uz jumi. Jauns uzvalks, kaklasaite, bikses, modernas kurpes, jauna frizūra un galvenais nomazgāts pilnībā. No muguras un tās lejas daļas vien noņēmām 6 kilogramus dubļu. Jā, es redzu, ka jūsu firma tiešām garantē kvalitāti. Rēķins, lūdzu. Oficianti pasniedz uz paplātes. Man uzpīpēt, kā bija runāts. Peone ierauga jumi un iekšēji uzliesmo kā zvaigzne. Ai, cik? Peone uz mirkli paģībst un atkrīt krēslā. Peone, bildi pazuda. Kas tur notiek? Kas jums, žurnālists jaunkundze? Vai veselības problēmas? Vai izsaukt ātros? Nē, nevajag. Es tikai... Tikai... Skaistums bojā skaidro saprātu. Ja jūs domājat... Skaistums... Tā par mani nekad neviens vēl nav teicis. Jūs tiešām esat pārliecināts? Nē. Neesmu pārliecināts ne par ko. Un nedomāju neko. Tāpēc, ka es gribu pīpēt! Oficiante gigantam konfidenciāli. Kungs? Es vienmēr būšu jūsu, ja vajag vēl kaut kā pakalpot. Es padomāšu. Uzticams cilvēkus, tāpat kā ienaidniekus, vajag vienmēr paturēt pie sevis. Protams. Uzticams cilvēks, tas pats ienaidnieks vien ir, tikai labi apmaksāts. Gigants apskata oficiantas iesniegto rēķinu. Airo, tas ir, gribēju teikt, dargā sieva. Liekas, ka tavs Venēcijas ceļojums nākošu mēnesis būs jāatliek. Kā tā? Kas vēl nebūs? Tā nebija runāts. Pēc tam, mīļā. Lēni ar uzsvaru. Pēc tam. Satver viņas roku. Nespied roku. Bet tu klusē. Tu nespied. Jūs teicāt, ka tā esot jūsu sieva? Jā, un tad? Ā, nesen esat precējušies. Nesen, jau 12 gadus. Un vēl joprojām sēžat pie galda sadošies rociņās? Fantastika! Gigants Peonei! Stop! Šo nerakstiet video! Kad Belī sēdus palēkdamās? Raksti! Tas ir tas, ko vajag! Varu arī nerakstīt. Peone izliekas, ka izslēdz telefonu. Ko tu dari frīkā filmē? Neuztraucies, es tikai izlikos, ka izslēdzu. Gigants jumim! Lūdzu, sēdieties! Kā jums vārdā? Esmu jumis. Bet par to uzpīpēt, Un kas jūs būtu pēc profesijas? Nu, daudz kas esmu bijis. Es sākumā studēju filozofiju, pēc tam man izmeta kā nesekmīgo. Kādu laiku biju sētnieks, pļaviniekos, Viļešu kontrolieris. Esmu bijis arī krāvējs lielveikalā, bet arī no visām tām darba vietām man izmet. Tieši tāpat, kā nesekmīgo. Mēģināju dzejot. Jā, tas man sākumā izdevās.
Es nesaprotu. Kāpēc visi saka ledus skapis? Lai gan poētiski labāk skan un jēdzīgāk saprotams būtu sarmas nams. Hmm? Sarmas nams. Es sēžu sarmas namā. Jā, kopš mani reāli pasūtīja dēt, es vairs nekur neko nemēģinu. Un man patīk, ka mani ignorē. Superīgi, mierīgi, miskasts par okai. Kāpēc? Tas taču ir absurdi. Cik skaisti. Sarmas nams. Tas ir nerviem veselīgāk. Labāk, lai mani lamā un nogāž ar sūdiem par to, ka es nekā nedaru. Nevis par to, ka daru un cenšos. Vai pareizāk agrāk darīju un centos. Ja tad mani lamā un nolē, tad nu gan tur nav nekā veselīga. Tā nu gan nav tiesa. Pasaulē tomēr valda taisnīgums. Ik viens saņem pēc nopelniem. Tas tā varbūt ir jūsu elitārajā pasaulē, kur valda goda prāts un patiesīgums. Bet ne jau manā klaidoņu un izdzīvošanas pasaulē, kurā valda miskastes un meli. Cik gudri, cik brīnišķīgs ir šis daļais bumzis. Patiesi, manā pasaulē arī valda miskastes un meli. Neizgudro. Kas man ko izgudrot? Kas ir tas ir? Jūs sakāt manā pasaulē, jūsu pasaulē. Vai tad ir dažādas pasaules? Vai tad nē? Nē. Un es pierādīšu, ka tā nav. Gigants peonei. Ieslēdziet video. Jumim. Šobrīd jūs atkal esat pieņemts darbā. Kādā darbā? Par ko? Par pozitīvo piemēru. O, un kas tādam jādara? Jābūt masu mediju redzeslokā. Jādemonstrē izaugsmi no zemākajiem slāņiem līdz virsotnēm. Jābūt tautas labklājības augšupējs un vispārēji progresa iemiesojumam. O, nu, to es varu. Es kādreiz zināju arī populāru popsa dziesmiņu no tā, aizmirs, kā viņa sauca, repertuāra. Vai nodziedā? Nē. Sapratu, nevajag dziedāt, nedziedāšu. Nemēģiniet izrādīties kā kaut kas īpašs. Esiet vienkārši un parasts ikdienas pilsonis. Nesāciet domāt, ka esat kaut kas jauns un nebijis pasaulē. Tādu piemēru katrā laikmetā ir bijis simtiem, kad viens varens valdnieks reklāmas nolūkos aplēmo kādu ikdienišu personu. Tādu kā mani? Tieši tādu kā jūs. Un šie gadījumi jau neskaitāmas reizes aprakstīti presē. Un iemiesot literāros un mākslas darbos. Aha, kādos? Nav svarīgi kādos. Nu, kaut vai vecā stendera žūbu bērtūs. Sīkpilsonis muižniekos un tādā garā. Bet jums tādi smalkumi nepavisam nav jāzina. Nava gan. Man patīk teikt nava. Tā prasa poēzijas iekšējie ritmi. Būtu papīrs un rakstāmais, es atkal sāku sacerēt dzēju. Praktiski nekam nederīga ideja.
Tā jūsu poēzija nevienam nav vajadzīga, bet reklāma noderēs. Skaidrs! Kāpēc ne? Es jau varu nospēlēt arī kādu lomu, kā preču pārdošanas izrādē. Hei, jūs! Vai zināt ko jaunu? Es labprāt gribētu pagulēt uz šoseis, bet man vienam ir garlaicīgi. Labāk, ja man blakus gulētu maita. Pērciet svaigu maitu, kungi un dāmas! Atvesta, nesen sabraukta, tikko no lielā ceļa! Maita ir baigi cool! Kā patika? Tas jums nav nekāds šlāgers. Tas ir reklāmas kampaņas devītais vilnis, kā pie amerikāņiem! Nevajag pie amerikāņiem. Jums vispār neviens nav jākupē. Jums neko nav jāzina. Galvenais, esiet jūs pats. Esiet dabisks. Esiet saprotams masām. Loterē jums nemaz nevajadzēs. Jūs tāpat būsiet vinnētājs. Vienmēr. Nu... Bet kā būtu tagad uzpīpēt? Protams. Lūdzu. Oficiante, pieskrien, piešķiļ uguni. Jums aizsmēķējis cigaretes svētlaimē. Izkliedz progresīvā kāpinājumā. Lūk. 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 Mans sapnis ir piepildījies. Viņš tai laikā milzīgā baudījumā ievelk un izspūš dūmus. Peon ir sajūsmā par jumi tā, kā atkal noģīpst. Redzat? Mana politiķa harizma ir tik žilbinoša. Žurnālists ģīpst interviju laikā ar mani. Pirmās daļas beigas. Pauze 10 minūtes.
Otrā daļa. Kastrācija. Fitnesa centrs, tajā treneris un Aerolinda. Viņa vingro īpašā sektorā, kur vēl crossover troses guļot uz svaru soli. Treneri, kā es jums izskatos? Kā roze putu krējumā. Tas ir, jums ir dabiskas spējas. Dabiskas krējumā? Kāpēc nē? Vai tad krējums nav maigums? Treneri, jūs reizēm esat glums zutis. Kā pašam ar saldo ēdienu? Treneris piesarkst un paskatās griestos. Kas tad nu? Apmulsums! Jums nav jāietur diēta? Vai tad atļaujaties saldos? Nu, reizēm gādās pirms nedēļas ar kādu dāmu. Ko? Kas gadās? Krējums? Un ar kādu dāmu? Iedodiet aizdomais par citu. Turpiniet vien! Es viņu pazīstu? Tu dāmu! Nekādā gadījumā. Viņa vispār bija anglieta vai spānieta. Un jums ar viņu bija? Var tu sakot Brexits? Nu, bija. Vairāki. Mēs tur... Pietiek! Nekādu atmiņu. Man pašai personīgas pieredzes sakarā pilnīgi pietiek ar 2 tonnas smagu nobarotu deputātu. Viss. Turpinu nodarbību. Nu! Aiziet, aiziet! Dodiet norādījumus! Kas man vēl tur jādara tajā bikīnī fitnesa schēmā? Ienāk labi ģērbies jumis. Aiz viņa sako peone un oficianti, kas tagad apģērbusies operātoru palīdzi starpā. Trosēs no augšas nolaižas prožektori un kameras. Pēdējais ierodas gigants. Gigants Aerolindai. Sveika, Darga! Kā veicas? Komandai. Hei, dāmas! Mēs ar asistenti esam gatavi skirties pie darba. Kas jāfilmē? Oficianti, giganta. Vēlreiz grandioza un tagad arī publiska. Kaut arī vārdos neizsakām ar mana pateicība, ka pieņēmāt komandā cienījamais politiķi. Uzticamie cilvēki, tie esam mēs, jūsu ideju cīnītāju priekšpulks, jūsu gvarde. Gigants atvairās. Labi, labi. Pie lietas. Pie lietas. Paldies. Milzu paldies. Un pie lietas. Gigants Aerolindai. Šodienai tev pietiks veselības un stājas uzlabošanas, Dārgā. Tagad mans uznāciens. Reklāmas filmēšana. Tavs laiks taču tikai pēc 1,5 stundas. Izmainījās grafiks. Neko darīt. Pasākumi, konferences, intervijas. Lielā politika. Nākas pielāgoties pasaules informācijas plūsmai. Mūsu dienās galvenais ir video attēls, nevis šīs te vingrošanas ierīces. Kad dzīve ir video attēls, es pati zinu. Es tev to iemācīju. Atpūties. Viss būs labi. Gigants peonei. Jūsu darbs. Peone trenerim. Sveicināti! Esmu reklāmas kampaņas video speciāliste Peone. Mēs izmantosim to pašu trenežieru, kur steipījās tā jaunā dāma. Es palūkšu! Parkā, neitusmojies. Nav laika. Tas bija tikai tās māksliniecisko aprindu ļaužu izteiciens. Viņi ir ciniķi un rupekļi, sevišķi tie, kuri strādā reklāmas jomā. Ej tagad dušās, mums jātaisa videoklips. Tu mani nekomandē! Nekur neiešu. Gribu
paskatīties. Ok. Gigants peonei. Varam turpināt. Vārdu sakot, gigants apgulsies tur. Jūs, treneri, pasniegsiet viņam svaru stieni, uz kuru būs uzkrautas visas tās svaru ripas. Maksimālais svars, kādu pats var pastiept. To uzliksiet gigantam uz krūtīm. Tad paņemsim tu plānu, tikai giganta seju. Un viņš pateiks frāzi, kuras atcerēs dzejnieks. Kāda bija frāze? Jāceļ ir spēkas darbs. Un to Latvija var. Tieši tā. Var. Te būs montāžas vieta, tad ripas noņemsim un paliks tikai plikstiens, ko cilāt. Tālāk filmēsim, kā gigants cilā stieni. Ripas atkal pilnu komplektu uzmontēsim pēc tam, lai izskatās, ka mūsu varonis ceļ maksimālo svaru. Ei, cik reizes būs jāceļ? Cik reizes pats spēsiet uzspiest tukšu stieni? Un kā tas simbolizēs Latviju? Ripas, kas tur būs uz stieņa, aplīmēsim ar karoga krāsām. Katra ripa viens karogs. Izskatīsies, ka jūs cilēt visu valsti. Maz nav slikta iecera. Man ir jābūt vēstures svarcēlājiem. Nu, aiziet, treneri, stieni šurp. Jumi, līmē karoga krāsu svar ripām. Kāda tie apaļie papīri karoga lips? Peona. Demonstrē uzlīmes tipa karoga apli. Tiem jau ir uzklāta lipīga viela, tikai atliek noplēst caurspīdīgo sedzie plēvi, tāpat kā no leduskapja uzlīmēm un piespiest. Sarmas namam. Kas tas? Oh, atcerējos. Leduskapis ir sarmas nams. Tu teici restorānā to vakar, kad es tevi... Ved uz viesnīcu, un kad mēs numuriņā... Jā, jā, sarmas nama karoga uzlīmes tev rokā, darbojies. Aplīmē svaru ripas, piespied apaļumiem savu spēcīgo plaukstu. Tu to spēji, es zinu, spēka zars, es zinu, pavisam noteikti. Mēģināšu. Jumis pēt un groz uzlīmi. Stūpa pūša! Labākais, dodiet, kungs, man liekas korektāk. Jā, patiesi, tev man operatora palīdze pedantiskāks tvēriens. Gigants novērtē līmējumu. Bet vai tā karoga uzlīme neizskatās pēc ceļzīmes iebraukt aizliegts? Man nepatikt šādas asociācijas. Šajā video filmas ekrāna attēla fonā blandīsies īstie valsts karogi. Tie neļaus rasties greizām asociācijām. Vai man būs tur jāguļas ar pliku torsu? Labāk nē. Uzvelkam treniņu jaku, to vieglāk no iekšpuses, izpolstrēt, lai izskatās, varat sakot, lai izskatās. Jā, nu labi, mēģināsim. Nu, ko blenžam utas vaļā? Mēģināsim, es teicu, aiziet. Sastopas Kadvelija un Aerolinda. Abas smaida, gaiši un laimīgi. Vai, Aira, mīļā, sveika, māsiņ, cik ilgi neesam tikušās. Ak, kā te dārgumiņ, kāds prieks tevi redzēt! Kā man patīk tevi saukt kā bērnībā, Aira. Un tevi kate? Daļiska, bez lieka pompa. Tu kā vienmēr pastraumēji lidojošā Airo. Tu kā vienmēr katkate, griezēja operētāja un preparētāja. Mano sānu censīte. Vienmēr pie sāniem, māsiņ, vienmēr cenšos. Tāpat kā
Ak, mīļā sirds! No kurienes tu nāc? Ah, biju fitnesa centrā. Pastaipījos mazliet. Ko tu saki? Es tieši dodos uz savu treniņu. Pareizi. Tu taču arī sporto. Kā nu ne? Jārūpējas par savu izskatu. Nu jā, tu taču esi topošā deputāta sieva. Esmu dzirdējusi, ka tavs vīrs mudina atlaist Saeimu un pats grasās startēt pārvēlēšanās. Man liekas, ka viņa partija jau pagājušo reizi mēģināja, tikai kaut kas nogāja šķērsām. Jā, patiesi, viņas toreiz neievēlēja, tikai 3,5% balsu savāc. Kad šoreiz visi paraksti būs savākti un šī Saeima atlaista, tad es noteikti balsošu par giganta partiju. Jūsu ģimenei noteikti ir jānāk pie varas mūsu valstī. Cerēsim, Aira. Tu jau zini, ka es tev to no sirds novēlu, Kate. Ak, protams, mūsu ģimene vienmēr ir godājusi savējo ļaužu saticību un vienotību. Tad uz tikšanos svinībās par godu ievēlēšanai. A, tā, dārgā. Tiksimies! Mua, mua, mua. Kad Belli paņem telefonu zvanā? Peonem? Jā? Vai slēp to kameru uzstādījumu? Tieši pret to pašu trenižieri, kurā ākstījās gigants mūsu reklāmas filmā. Tu zini, viņš tukšu stienu spēja uzspiest tikai 4 reizes. Zinu, labāk par tevi. Nenokavē ierakstu būs rēcīgi, kā es tur pakūleņošu ar treneri. Čau! Atriebība ir ekstāze! Peone un Jumis divvientulībā. Peone aizver datoru. Kad Beli ir traka palikusi? Izdomājas pārgulēt ar treneri tieši uz tā paša trenižiera, kur mēs filmējām giganta svarcelšanas veikus. Ieglaužas Jumim. Turklāt vēl grib to ierakstīt. Cik nenormālai jābūt greizsirdībai, lai kāda sieva filmētu pati savu ņemšanos ar mīļāko. Jums viņu apskauj skūpsta. Droši vien taisās nograut gigantam viņa reklāmas kampaņu. Žēl. Tad arī mana giganta apmaksātā dzīve viesnīcā būs galā. Bet viens ir skaidrs. Visi traki palikuši no tām savām varas un naudas spēlītēm. Man arī maksā par to visu. Gigants par reklāmu, Kadbelī par hakerēšanu. Saki, vai man nevajadzēja? Tu mani nosodi? Es nezinu, ko pats būtu darījis tavā vietā. Vai tad es neesmu nopirkts, ja dzīvoju šajā viesnīcā? Nē. Tev nepatīk, es redzu, kā skaties. Man nevajadz ņemt to naudu. Vai es esmu sliktā? Nē. Bet ir tikai kāda nianse. Naudai piemīt pielīmēšanas spēks. Tevi nolīkst, un tu kļūsti par lipekli uz sarmas nama baltajām durvīm. Netiec vairs nost. Manām izkastē tai ziņā bija vienkāršāk. Un kad mani izmetīs atpakaļ uz ielas, tad es arī vairs netēlošu baigu principiālo. Tu nāks pie manis? Tu droši zini? Drošāk nemēdz būt. Jā,
Patiesi! Ja, es tikai neesmu nekam tā īsti derīgs. Neko neprotu. Nekur nestrādāju. Tikai mēģinu ieviest pats savus likumus. Cik tu esi pašpietiekams? Abi apskaujas, elso. Es vienkārši izvairos no traumām. Sacelšanās vienmēr ir traumatiska. Vistīrākā veselības bojāšana. Tāda kadbelli riskē pamosties kādu rītu sarmas namā. Sacelšanās, padošanās. Manā prātā tas nesavienojas. Ir pārāk sīkmanīgi tā atspēlēties ar video seksa ierakstu. Mūsdienu cilvēks savu vērienu atrod sociālajos tīklos. Ja kādam gribas pierādīt neatkarību, viņš to digitalizē. Tu taču zini, modernajos laikos tikai tādas revolūcijas vien ir iespējamas. Kad Bellija un treneris fitnesa centrā? Treneri? Šodien politiskās izvirtības filmu uzņēma pie šī trenažiera? Taisni pie tā paša. Vai tev šajā filmā nebija savas lomas? Nē, nu, gandrīz nekādas. Tikai beigās man intervijā bija jāpasaka viens teksts, kur es iemācījos no galvas. Cik interesanti. Un ko tu tur teici? Izmēģināsim tā. Es būšu intervētāja, es tev piegrūžu mikrofonu pie mutes un tu saki savu tekstu. Nu, aiziet, saki. Bet es jau gandrīz aizmirsu. Tas nekas saki, ko atceries. Tas bija kaut kāds galīgs sviests. Nu, nekavējies. Sviests, krējums, paniņas, gāzi visu ārā. Mikrofons ir ieslēgts. Runā. Treneris nomokās pūloties atcerēties. Mūsu fitnesa centrum. Cienījamais giganta kungs, visiem labi pazīstams. Tautas izvēlēts priekšstāvis un godīgas. Kaut kas tur, gigants kungs, gigants, giganta kungs apmeklē mūsu centru jau 10 gadus. Vēl, protams, man jāsaka. Un guvis arī starptautiskus panākumus. Es pats nesaprotu, kas tie par starptautiskiem panākumiem. Bodybuildingā vai? Nesaprotu. Vēl man bija jāsaka. Un es zinu, ka viņa potenciāls ir milzīgs. Es to neizdomāju. Tas jau bija uzrakstīts priekšā. Viņš ar stingru gribu, godīgu darbu un neatslāpstošu uzcītību spēj panākt visu, pilnīgi visu un visiem. Tautas un valsts interesēs. Tā, kaut kā. Tiešām sviests. Nu, labi. Tagad paklausies, treneri. Es tev iemācīšu vienu burvju vārdu. Burvju? Man? Vārdu? Jā. Tālu ziemeļos, aiz polārā loka, dzīvo inuītu sarmaskojotu cilts. Tur vienai sievai ir vesels pulks poliandrisko vīru, un viņi nebučojas, lai augstumā nesasalts kopā, bet berzējas ar deguniem. Viņiem tur ir tik augst un dzīvo viņu ledus mājā, kas ir tīrākais ledusskaps. Tur viņi nekad nenoģēbas pat gulētējot, bet viņiem ir pieņemts tā.
klausies uzmanīgi. Ja sarmaskotu sieviete pienāk pie kāda sarmaskotu vīrieša un pasaka burvju vārdu, laija vaija, tad tas nozīmē, ka viņa grib seksu. Un vīrietim to tūlīt, tajā pašā momentā jāsniedz. Pretējā gadījumā visa cilpsto sarmaskotu vīrieti izbar uz ledus lāčiem. Saprat, trener? Sapratu. Un nekādas atrunas nelīdz. Kā burvju vārds, tā uzreiz aiziet. Pie viņa ledusskapī seksam ir jānotiek turpat uz vietas. Kur stāv? Piemēram, tur. Uz tā trenežiera. Tādi ir cilts paradumi. Tu arī esi no tās tilts? Protams. Atceries burvju vārdu? Laija vaija. Nevis laija vaija, bet vienkārši laija vaija. Vai tu jau to pateici? Labiski. Man liekas, jau reizes trīs vai četras. Treneris sāk izģērties, kamēr paliek sarkanos pantalonos pāri ceļiem. Labi. Sapradum, trīs vai četras. To mēs pagūsim līdz hokejam. Zini, šodien pa televizoru ir hokejs, negribētos nokavēt. Tad nevēlc garumā, treneri. Tu būsi mans kultūrismā pumpētais ielenis, mans seksa sportiskais miskasnieks, nāc, trakais bomžuān, aiziet! Tur uz trenažiera laija vajā. Komentusīs atpūtas kompleks filiāle, kurās ieradušies klienti. Es jau kuru reizi pasūtu laija vajā, bet nav nevienas oficiantas. Esmu šeit. Kādu laija vai vēlētos? Atro. Un pie izlietnes. Pie tam, lai ir atgriezt krāns un ūdens tek pilnā sparā. Visu laiku. Pierakstījāt? Pierakstīju. Būs. Pavārs jau sācis gatavot izlietni. Man laija vaija pagrabā saslēgt pie kāpurķēdēs tieši kā no traktora. Vai vēl labāk kāpurķēdēs no tanka, bet jaunākā modeļa kāds tikai nesen izmēģināts kaujas mācībās. Tieši tāds mums ir, pat taisno no poligona. Apkalpotāju jau ņem no ķēdes, tikai mirklīti jāuzgaida. Es vēlētos laija vaija ar kādu ļoti kaulainu oficianti, kura būtu ar ģindeņa masku. Pati ģērbusies nāvis apmetnī un ar izskapi. Šim laija vaija pasākumam ir jānotiek kapličā, ideālā gadījumā mīksti izpolstrētā un atvērtā dārkā. Mēs sniedzam arī šādus ekskluzīvus pakalpojumus. Viena no oficiantēm jau grimējas nāves izskatā un velk mugurā pelēku, speciāli nodriskotu apmetni ar stilīgu kapuci. Vēl tikai pēdējie mākslinotas riepieni. Un laija vaija alamortē būs jūsu rīcībā. Prezervatīvu man atnesiet! Metāla, lai kārtīgi aizsargā! Nē! Labāk vairākus! Vairāk prezervatīvus, 5 gabalus, jo mūsu ielēns lepenā Sorosu banda. Man bail no Bill Gate, mani nočipos, beigtu. Metāla prezervatīvu galvā gribas, ir vajadzīga piesardzība un elementāra sajēga. Kas ir grēks un ar ko tas draud? Grēks ir spēks. Vai tiešām neviens nesaprot, ka šīs te laija vaija iestādes ir domāts, vai personīgi izsakot jūsu?
ikdienas gaitas ielīstu jūsu gultās, un ja paveicas arī jūsu stulbajās galvās. Tam arī domāts apkalpojošais personāls. Personāls, personāls! Viņi visi jau ir medicīnisko iestāžu uzskaitē, un tur būs arī tie salīdušie klienti, sevišķi tie, kas te gaudo viss skaļā. Sveicinu stroļu mūļiem, kur vaimanā par nepietiekamu apkalpošanu. Būt labāk sargājuši un uzlabojuši paši savu potenci. Dzert vajag mazāk, būs lielāks ņiprom zem deķa, un laija laija karsēs uz nebēdu. Ko tu tur, murgo idiot? Rundējot beidzot, cilvēcisku skaidru valodu. Seks ir seks, nevis laivāja, ne stārķis, ne biešlauks, kur bērns atrod. Te valodu čakarē, debīlē. Nu jau tevi izgudrinieks esi tāds plekste ar fašistu uziņām. Pats tu esi veļas mašīnā izgriez sarkano zvaigžu deķi. Labāk pieturi žalnes, kretīn. Ir tikai viens ceļš ņemt rokā un iet masīvi šturnēt valsts iestāžu durvis, kam ir visi kapīs strēdēji un poņķa staipītāji ierēģi nogāžas bezsamaņā. Laija vaija devīze katram, kas spējīgs. Pacelsim glāzes par tautu un tās interesēm. Lai dzīvo, bro! Kad Bellija ienāk guļam istabā, kur slaistās viņas vīrs gigants. Es neatrodu bufetes plauktā nervus nomierināšās tabletes. Pat Baldrijāna pilienu vairs nav, kur te ir. Tu taču nedomā, ka es tev tos visus esmu izdzērs. Un kas tad vēl nāk uz mūsu mājām nomierinošas tabletes rīt? Un kas tev vispār par uztraukumiem? Neizliecies, ka tev par mani kāda daļa. Vai tad nav? Mums jau sen ir tikai preči naudas attiecības. Un tagad nu ir pienācis brīdis, kad mani šantažē, bet tev jau dabiski nospjauties. Šantažē? Ar ko tad tevi var šantažēt? Ar video materiālu, kur draud ielikt sociālajos tīklos, ja es nesamaksāšu 200 tūkstošus. Stop! Tas jau ir nopietni. Kas tas par materiālu? Tu to negribēsi zināt? Pie valma, gribēšu gan. Bet tu nesaproti, ka man pašlaik kampaņiet pilnā sparā un nekāds melnēs materiāls nav vajadzīgs. Vai tas attiecas personīgi uz mani vai manu sievu? Kas tur ir tajā materiālā? Ja apsolīsi samaksāt izspiedējiem, pateikšu. Ei, dārgā, būs otrādi. Vispirms, kas ir uzfilmēts? Attiecības ar fitnesa treneri. Fuck! Nolādēts! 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 Vai tu traka esi? Ārprāts, par ko man tāds lāsts? Tāda neusticība. Un tikai mirklīga aizraušanās. Mirklīga! Tas nav attaisnojums negodīgai rīcībai. Meli un nodevība manā mājā, vietā, no kurienes gribēja sākt jauna tipa politiku. Tādu, kurā patiesais un atbildības sajūta ir sakrāls vērtības, kā dieva altārs, kā svētbilde. To es varu saprast, ja jau tu esi tik tīrs un svēts. Es esmu! Un lepojos ar šīm vērtībām. Tie ir simboli, kas liek mums vienoties kā tautai un izgaismo mērķi, kas kopīgi jāsasniec. Bet ko dari tu? Tu esi simbolu iznīcinātāji un svētuma apgānītāji. Tu man esi pretīga sieva. Tev arī nevajag ieņemt kādas nervu sālītes. Klusē, nekrietnā! Tu grauji mūsu kopdzīves pamatus tieši tajā laikā, kad es visas sabiedrības līmenī cenšos aizstāvēt ģimeniskās vērtības un morālas normas. Kas tās par nolādētām intrigām? Manas intrigas ir fuj, nevaru nepiekrist, bet ko tu tagad pēc tādas tribīnes cienīgas runas teiksi par savējām? Man nekādu intrigu nav. Esmu atklāts, esmu neapšaubāmi godīgs. Ko tad? Un Airlinda? Mana māsa, a?
Tā māsa? Tu ko? Es par to neko nezinu. Viņa ir tikai atsevišķa mūsu partijas sektora, proti Pierīgas rajona valdes sekretāre. Un reizēm mēs dodamies uz restorānu apspriest radušās aktuālās problēmas politikas jomā. Ak, tā gan. Ieslēdz telefonu un paceļ gaisā. Atskan ieraksts no pirmās daļas. Kad es esmu aizbraukusi bez tevis? Sestdien pēc kluba? Nu, pēc trim kokteiļiem un tavas stulbās greizsirdības uzbrauciena. Turklāt tas arī bija virtuālajā realitātē. Mēs jau abi klātienē viegsnīcas ligzdiņā sastopamies tikai trešajās un septītajās naktīs pēc pusvieniem. Nesāc atkal. Es, man liekas, toreiz jau atvainojos. Iebāz dziļi fleškā savu atvainošanos. Par sodu aizvedīsi mani svētdien uz Venēciju. Kad Bellija izslēdz telefonu? No. O, nu? Ko teiksi? Safabricējums. Kad Bellija atver datoru, rāda video ierakstu. Tad saki saviem biznesmeņiem, lai nekasās, bet pārsūta kādus 10 000. Man tos vajadzēs Venēcijā. Saprati? Es padomāšu. Venēcija! Aira laidīs uz Venēciju. Par tavu naudu, a? Nekur viņa nelaidīs. Es to teicu tikai, lai atkritītos. Kad Belli pārslēdz failus, atskan un rāda. 2 nedēļas. 1 nedēļa Venēcijā, 2 Nicā. Ar finansiālu atbalstu, lai var uzspēlēt kazino. Nekādu problēmu. Sēdies viedu citu. Un tagad pats labākais. Kā tu stādi Airu priekšā žurnālistei? Pārslēdz failus. Air manas sieva Kadvelī. Dargā, sasveicinies ar mūsu tautu, ar mīļajiem televīzijas skatītājiem. Arī blefs, ja? Ha, tas ir ierakstīts intervijā. Nu jā, nosauc viņu par tevi tīrēs inerts. Vai nebūtu liek jāskaidro, kas, kur, kāpēc sēž restorānā ar tavu māsu Aerolīnu? Esat pietiekami līdzīgs, lai reportāžā neviens svešais nepamanītu. Mēs esot līdzīgas? Mēs ar Airu? Bet jau galīgi esi savs brilles aizdzērs. Un pēc tā visa, viņš vēl man sāks lasīt morāli, ka es esmu vienā raundā sagrēkojis ar fitness treneri, kurš tiešām ir normāls mīlnieks un miesās arī samēra atlētisks un nevis tāds sprāgoņi kā tu. Kas pāris reižus nespēja uzdabūt stieni gaisā guļot uz muguras. Nekas no tā visa nedrīkst parādīties masu mēdījos. Vai tu to saproti? Jā, es to saprotu. Un tāpēc man tagad vajag nervus nomierinošās zāles, lai mazinātu stresu. Jo es nezinu, ko darīt, ja šantāžisti tiešām ieliks to video, kur es ar treneri. Dod paskatīties. Interesē. Dod, lai es zinu, par ko tas maita treneris jāslīdzina zem vanšu tilta. Nesapņo, viņš tevi ar vienu roku pārlauzīs uz pusēm. Es pats nemaz nedomāju viņu slīcināt. Priekš tā man ir apsardzes firma. Katram savus darbs darāms. Treneris ir tikai nejaušs šupuris. Es viņu piespiedu. Kā tad vecene var piespiest veci gulties viņai virsū, ja tas vecis to negrib? Laija vaija. Tas ir tāds hipnozes paņēmiens ziemeļu tautu šamaniskajās gudrībās. Es to pieprotu. Ha. Tātad man tevi nevis kādu citu būtu jāslīcina, tu saki. Bet ja no arī šo mūsu sarunu kāds ieraksta? Tas pie vēlnu tā par pasauli, kurā tevi kontrolē no visiem kaktiem. Atguļam istabā.
Ja taisies būt populāra persona, būs jāpacieš. Un tu naudu, ko tu biji aplicis Sairas braucienam uz Venēciju un Nicu, tu maksāsi šantāžistam, lai tavas sievas video ar treneri nenonāk blakus tavam reklāmas rullītim, kurā tu tālo neskādu varano stieņas spiedēji. Bet nervus nomienošās zāles es beidzot atradu. Tas izrādījās tikpat. Mana halāta kabatā. Es padomāšu. Zīve, patiešām ir viens nolādēts video attēls. Labi. Tu padomā gan. Jumis un peoni. Viņi pamostas pēc kopā pavadītas nakts. Jumi, kāds rīts? Kāds? Jauks, muļķi. Kas tev notika? Nezinu. Saki skaidri, tu dzirdi? Es dzirdu. Man tomēr tev kas jāsaka. Es pilnīgi noteikti neesmu ideāls mīļākais. Tu biji fantastisks. Lūdzu, nemainies nekad. Problēma ir tāda, ka es nekad neesmu bijis iederīgs šajā pasaulē. Un vēl sliktā. Tāds es pats sev arī patīk. Kad es tevi ieraudzīju, sākumā nesaprotu, kas ar mani notiek. Kāpēc tu man patīci, jo tu izskatījies tik atbaidoši? Kā jau no miskast? Bet tad, kad tu pārvērties, tad, kad restorāns mani iedzina dušā un nomazgāja. Es esmu tikai smieklīgs atdarinātājs. Čata komentētāju līmenī. Mīļais, aizmirsti to visu. Tu esi pie manis. Tikai pie manis. Pagātne ir nogrimusi pagājušajā naktī. Viss? Nelaime ir tā, ka mums abiem ir pagātne. Un es joprojām jūtos neglābjam sasaistīts gan ar tēvu, gan māti. Bet ja sastaptu tēvu, tad kā toreiz man viņam būtu jākliedz. Neļaujiet viņam dzert! Nē! Tu taču pats nedzir, vai ne? Es esmu tukšās simbols. Es slikti ierakstos digitālajā video, kur tu jūties kā mājās. Tagad es sapratu. Tu mani atraidi. Tu visu to sacerē tikai, lai tiktu no manis vaļā. Nē. Es tikai, es dzīvoju novecojušā pasaulē, tajā, kas ir daba, var sakot, miskastē. Nesaprotu, vai tas ir kaut kāds mākslīgās apziņas, kāda superintelekta lāsts visus smadzenēs, kas dzen diktēt likums citiem. Es vēl varētu pieņemt. Ja ļoti labs cilvēks būtu apgarots ar svētām domām palīdzēt visai sabiedrībai, tad viņš upurētu sevi, ziedotos pasaulē un tad kļūtu par kādu šīs zemes valdnieci. Bet kāpēc triecas pēc varas un naudas visi pārēji? Kāpēc viņiem vajag visu aplausus? Kāpēc? Bet tā ir kāda
jauna caur globāliem tīkliem digitāli ievazāta slimība? Epidēmija? Kas tas ir, tu zini? Tu veltīgi jauc kopā tehnoloģijas un realitāti. Labāk pārdomā visu vēlreiz. Man jāiet. Pagaid, vēl nē. Atzīstos, man tagad visu laiku jādomā. Vai es esmu nopirkt? Biju brīvs, gulēju miskastē. Bet nu esmu nopirkts. Saprotu. Vienalga nevari man piedot, ka es pelnīju tajā reklāmā. Klusu. Nesaki vairs neko. Padomā un varbūt sameklē mani, kad būs pārdomājis. Čau. Teon dodas prom. Es nemaz nezinu, kur tevi meklē. Ja vajadzēs, atradīsi. Tagad patiešām viss. Tas pats viesnīcas numuriņš. Vēlāk. Daļā ir jumis, ienāk gigants, kuram rokā puķu vāze, līdz malām piepildīt ar konjaku. Viņš grīļojas, izberzē aci. Reiks. Es atnācu pie tevis. Vienkārši izstāstīt tev dažas lietas. Nevis, lai žēlotos, priekš tā viss jau sen ir nokavēts. Tikai interesanti, ko tu teiksi. Tev pamatīga glāze? Bet smaržas ļērga, vai ne? Pats tu esi ļērga. Tas ir franča konjaks vāzē. Te. Sagāja vesels divas pudeles. Katra maksāja 200 eiro. Bet tā, protams, ir stulba piebilde. Man te vēl tāda mapīta līdz. Kāda mapīta? Testaments. O. Tu jau tā esi pievilkt smūlu, ka tu it aizmirsi. Neticēsi. Bet neesmu vēl ņēmis iekšā ne pilienu. Tas ir mans sievas katbelīs nervu zāles, kas tā darbojas. Un tu saries zāles, vēl grasies gāst iekšā konjaku? Traks esi? Nieki! Vispār zini, kas es esmu? Paklausies uzmanīgi. Man kādam tas bija jāizstāsta, bet es nevaru iedomāties nevienu citu izņemot tevi. Dažas dienas, ja esam pazīstami. Nav svarīgi. Jo toreiz, kad tu ienāci restorānā smirdoši kā maita, un kad tu tajā nolādēti augstās sabiedrības gaisotnē paprasīji uzpīpēt, radās sajūta, ka beidzot tevi es atbrīvošos no likumiem, un viņš man atbrīvos, es iedomājos. Es? Tevi! Labi, stāsti. Tikai to mantu noliec tālāk, ko tur uz nakti skatīšu. Lai paliek. Man būs vieglāk stāstīt ar vāzi rokā. Es visu mūžu esmu centies turēties. Likumu ietvaros. Pēc principiem. Dzelžaini. Mani tā audzināja. Kopš sevi atceros, vienmēr esmu modies no rīta ar saukli. Būšu drosmīgs, būšu stiprs, būšu nelokams. Es par sevi gan to neteiktu. Man labāk patīk sākt rītu priecīgāk. Dzīvoju, man neviens netraucē, un arī es nevienam netraucēju. Tas ir labi. Tu tikai priecājies, bet es cīnījos. Un neslēpšu jutos kārtīgs cilvēks. Tāds, kurš nepadodas.
vienmēr jūtu spriegumu. Bet tad pēkšņi katastrofa. Zaudēji? Tieši otrādi. Vinnēji lielo laimestu. Un piepeši viss sāk izdoties. Naudas diezgan. Aprecējos ar konkurences padomes priekšsēdētāju meitu. Man sāk rēgoties, ka kļūst valdnieks. Es laikam saprotu. Tu viņai pārāk daudz? Man piepeši. Viss uzgāzās tādos apjomos. Nauda, slava, gods. Ka tūlīt pat vajadzē vēl daudz, daudz vairāk. Tev palika garlaicīgi? Vēl trakāk. Es sajūtu, ka gribu izstrādāt tādu numuru, ka pašam kājas notrīc. Lai bangu adrenalīns, saproti? Laikam tevi iekustējās kaut kāds manijaka impuls. Tieši tā, manijaka. Es savā psihē jūtos iesprostots video seriālā. Mani darbinājusi pirms vecāki ar saviem patīk, nepatīk. Pēc tam dzīve ar saviem vajag, nevajag. Galu galā esmu kļuvis maņieks vinnētājs. Man vienlaikus gribējās būt vēl vairāk panākumu un vēl un arī tikt ārā no tās digitālās vides. Gribēju vienlaikus gan to, gan citu. Varu iztēloties. Lai gan es savā miskastē dzīvoju pa vecā. Es taisīju kaut kādas maniakāls sevis atmaskošanas izrādes. Arī tās seriāla garšā. Labi zināju, ka sieva man izspiegos. Tieši tāpēc salaidu viņas māsu, turklāt publiski saucot Airu manas sievas vārdā. Jo tā bija zīme, aicinājums. Noķeriet taču vienreiz mani! Vārdu sakot, jums aizbrauc. Bet varbūt tieši otrā. Atbrauc atpakaļ vietā. Jo mana sieva vakar ar slepeni uzfilmētiem video materiāliem skaidri parādīja, ka nenozīmē viņai neko. Un lai, viņa jau arī neko nenozīmē man. Mums viss ir tikai dejas video digitālā trakonamā. Visa šī ģimeniskā, visa tā politiskā varas sānu censība. Ko esmu uzsācis? Viss ir murgis, tu saproti? Tiekšanās pēc jauniem līmeņiem. Man arī tā nesen gadījās. Dabūju numuriņu viesnīcā, pasi un jaunas tupeles. Es tev to iedevu. Lielo vinnestu, lai tu saproti, kāda ir tā jušanās, kad es pacēlies virsotnēs. Bet būs vēl vairāk. Es te mapītē atnesu savu testamentu. Vēl šodien biju pie notāra un skaidri gaiši to visu nokārtoju. Parakstīju un vēl liecinieki parakstījās un advokāts. Un apakšā vēl kaut kādu zīmogu uzsit. Dokuments ir kārtībā. Nu, apsveicu. Lai gan... Varbūt testamenta gadījumā būtu jāsaka, cik žēl? Pusi manas mantas ir novēlēta tev. Ko? Tu esi vinnētājs. Opa! Es? Esmu maņieks. Varu atļauties tādu greznību. Nu, un kas tajā pusē tavs mans ietilpst? Divstāvu vasarnīca Jūrmalā, mana mašīna, bankā 400 tūkstoši. Ko teiksi? Neko? Nu, padomā vēl, kas zina. Jāgaida, varbūt nemaz nebūs tik ilgi.
Ietiksimies pabiem, izdzersim šo te vāzi. Es pirmais sākšu, jo galu galā tās tomēr ir manas bēdas. Ceļ vāzi, lai dzertu! Ei, pagaidi! Kas vēl nebūs? Tu taisies beigt dzīvi pašnāvībā, bet es būšu pie tā vainīgs, to tev vajag! Atzīšos vajag, bet toties par to naudu, tu būsi varens, neaizsniedzams, uzvarētājs, un neviena krimināla izmeklēšana tev par vainīgo neatzīs. Ekspertīze skaidri un gaiši parādīs, ka esmu rīz zāles un uzdzērs virsū krietnu šļuku dārga franču konjaka. Tu te pagadījies līdzās tīri nejauši, vai ne? Tas ir tāds simboliskais aira nodošanas rituāls, kā vienā vecā pasakā. Elles upes pārcēlājam ir jāieliek airis kāda rokās. Tad šis jaunais pārcēlājs turpinās vergot iepriekšējā laivinieka vietā. Es neesmu ar mieru. Muļķi. Tu padomā vēl, pārāk ilgi nelauzies. Ja man apniks, es piezvanīšu un jauno testamentu atcelšu. Tad stāsies spēkā iepriekšējais testaments un visu paņems atbildi. Tad abas ar māsu varēs braukt ratā. Vienu uz Nīcu, otru uz Venēciju. Zvani! Es tūlīt ielogošos tīklā, sazināšos ar notāru, un tu nedabūsi neko. Lai bālais advokāts ierodas pusnakts stundā. Kāpēc tad neizvādi? Nu? Tu nopietni? Tu patīk būt bomzim? Kāpēc? Kāpēc? Liec to vāzi nost, okei? Ko tev vajag? Tu pats sajēdzi jampampi. Patiesībā, ne visai. Bet maniaks tomēr netaisos kļūt. Atceries pats, ko stāstīja iepriekš. Man domas jūku viss griežas. Laikam vairs neatceros. Tava likteņa piemērs mani pārliecināja. Es nevēlos vinnēt. Bet vai tu apjēdzi, ka tevi nesapratīs 9/10 sabiedrības? Varu derēt, ka viņi pateiks skaidri. Tu esi idiots! Nav svarīgi! Es taču dzīvoju uz ielas! Un tāpēc paspēlēju vienmēr, arī tad, kad vinnēju. Atsprāks! Durvis ielaužas, balītas viestārpos ģērbušās! Kadbelī, Airlinda, oficiante, ženija, arī treners un peone. Pārsteigumu! Ev, paskat, viņiem ir ko iedzert, metiet man ar vāzi. Kadbelī satver un dzer no vāzes. Ekstāze! Vēl poršāk nekā atriebībā. Dod man arī! Gribu kārtīgi piesūkties. Esmu astoņkājene, zaļa un gluma astoņkājene lagūnas vidū. Dod man sūtu nākošajai! Bet man līdzi ir uzkodas no komentusies. Lūk, lašas teiks ar brokoļiem Ķīnas mērti. O, liebs iedu medus biskvīts! Aveņu laime limonāde un uzdzeršanai konjakiem. Tāpat arī topinam buru krēmzupa, smiltenis tietais siers un foriļu ikri.
speciāli izlepušajiem. Brieža gaļa sautējiem sarkanvīnā un melnoķīploku krēma zupa. Visbeidzot, šampanieša sabajons desertiņā. Kas viņam tas par papīru? Dod palasīt. O, dzeja! Tā taču vistīrākā dzeja! Kad Bellī atņem gigantam testamentu papīru? Treneris kad Bellijai? Mana mīļotā, dari mūs laimīgus, nolasi skaļi. Pakāpies augstāk, saldais krējumiņš. Paldies, mīļotais! Treneris sniedz roku atbalstam, kad Bellī pakāpjas uz krēsla. Visi klausieties! Tagad visi paklusējam. Baudīsim mākslu. Kad Bellī las testamentu ritmiski kā dzej. Es zemāk parakstījies Jānis Gigants, kam deklarētā dzīves vieta Rīgā ir Stikstas upes ielā 303, bet dzīvoklis ir 6 ar testamentu novēlu šeit sekojošo. Tam manam draugam Jumim dzīvojošam Rīgā zem tiltes ielā 1. Man piederošu zemes īpašumu Jūrmalā un 400 000 jā, eiro. Un manu mašīnu, Toyota Land Cruiser. Bet manai sievai Kadbelijai Gigantei, tai dzimušai kā murkšķē dzīvojošai Rīgā, aiztiks tev pēc dzīvokļa mēbelēm. Un dzīvoklīši ar iekārtu, it visu. Kā arī visu mantu pārējo, kas manā nāves dienā man piederēs un uz ko tiesības pēc likuma man būs. Un arī to, ko nākamībā varētu es iegūt. Kā arī visas pārējās, ak savas likumīgās tiesības jā gan. Šo testamentu esmu uzrakstījis pašrocīgi, tā jēgu pilnībā es apzinos, jā gan. Hei, Rīgā, 2020. gada 29. aprīlī un apzīmogots paraksts apakšā te stāv Jānis Gigants. Es gribētu uzpīpēt. Vai kādam ir cigarete? No visām pusēm viņam sniedz paciņas ar cigaretēm. Jums uzšķiļš šķiltavs un aizpīpē. Tad vēlreiz piešķiļ uguni un pielaiž to testamenta lapai. Tā aizdegas un sadai. Bravo! Uz to noteikti jāiedzer. Kur mana konjaka vāze? Lūdzu, kungs. Paldies. Jūs esat tik laipna. Prieks pakalpot. Vienmēr un visos gadījumos. Tas ir pareizi, dārgā. Un tagad es no vāzes. Gigants satver vāzi. Dzer. Visi izņemot jumu, kori tukšu, tukšu, tukšu dzer. Tukšu, tukšu, ne, tukšu. Nedoties viņam dzer. Nē! Tukšu, tukšu, dzer! Viss smējas par vāzi tukšošanas rituālu, kā par labu joku! Aplausi! Sajūsmā! Peon! Pavelk jumsāns!
Jumi, iziem uz balkona. Kāpēc uz balkona? Tāpēc, ka lai vai lūk kāpēc. Peoni, paklausies. Lai es nedzirdētu nekādus iebildumus. Ziemeļos inuitu sarmaskotu cilti, tas būtu pret noteikumiem, jā? Laikam jau, kā teiks, mīļā, kā tu gribētu, augšā vai ze? Kad peona runā par abrivētūru nozīmēm vies pa vienam vai pāros, ka jau trapīketā paceļ plakātas ar skaidrojumiem. Kad es iešu uz jebkādām vēlēšanām, tad nebalsošu pār. Tas ir pietiek ārā riebjas vai līmenī. Tas ir līdzināties, melot, nīst. Es balsošu zem. Tas ir ziedot, energetizēt, mīlēt. Jums un peona dodas caur plīvuriem tajā virzienā, kur zipsnī pilsēta reklāmu gaismas un dimd mašīnu plūsmi. Visi prom, izņemot gigantu. Palais advokāts nāks pusnakts stundā. Es viņu sagaidīšu jau aizmitis. Gigants aiziet gultā un apguļas. Izrāde beigusies. Priekškars.